Kopš Baiba satikās ar elfu, viņas dzīve mainījās. Elfa padod, atnes, izslēdz gaismu, bet pats galvenais vienmēr saprot Baibu un ir viņai blakus. Abas studēja doktorantūrā Stradiņu universitātē, tagad kopā darbojas spēju kustībā. Mana brādsons ir brīnišķīga dāmana, ar kuru daudz ko man iemācīties. Un cerams, ka arī lasītāji manies. Kaut dēnu no tā visa iemācīties un priecāties. Elf apmācīja servisa suņu biedrībā Teodors. Šobrīd Latvijā ir tikai 12 servisa suņi. Arī elfa joprojām strādā. Man viņai ļoti, ļoti tuva. Un es pagaidām vēl nevaru iedomāties sev citu suni. Līdz ar to viņa vēl strādā. Jo veselība ļauj. Grāmatā ir daudz joku, daudz smieklu un košas ilustrācijas. Viņai patīk našķēties, vai ne pie brīvdabas zviedru galda. Savukārt man tas nepatīk. Un tad mēs sastrīnamies, mums ir ģimenes konflikts. Un tad tā rodās šādi te. Un humors vispār man liekas ļoti būtiska lieta. Arī runājot par atšķirīgo, vai ne? Tad, kad runā par invaliditāti, ja pieliek klāt humoru, tas palīdz cilvēkiem sagramot. Intervijas laikā gan elfa paņem mazu pauzīti un paguļ. Baiba ir droši, ka suns sapņo par kārumiem, kuri uzdāvināti skaistuma kopšanas salonā. Man uzpūtēja viņu nevajag. Tas tāpēc, lai es neatpalieku, vai ne no viņas, vajag sakopties. Bet tā, jā. Viņa uzdāvināja gardumiņus, tā kā es domāju, ka viņa gaida gardumiņus un labi, ka viņa tagad nekrāc, jo parasti, kad es runāju, viņa krāc. Baibas grāmata tiks izdota arī Braila rakstā un ierunāta kā audio grāmata, lai par elfu uzzina pilnīgi visi. Baiba un elfa ir par iekļaujošu sabiedrību, kurā arī grāmatas pieejamas katram. Aikīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija. Es tev gribu teikt milzīgi.